Šis ir tavs dievkalpojums, Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Vai tu to pieredzētu, klausītos vai skatītos, tev ir jāatrod kādu klusu netraucētu vietu. Tas var būt tur, kur tu esi. Savās mājās, kādā istabā, pie galda vai sēžot vienkārši divānā, bet arī uz balkonu vai dārzā vai skrienot vai nūjojot vienalga, kur tu esi. Un vienmēr mums ir jāpaliek tur, kur esam, ir jādodas arī tālāk. Jāatrod vieta, kur ir kaut kāds tāds soliņš, uz kur apsēsties un no kura skatīties uz tiem apvāršņiem tavā dzīvē, uz to dzīvi, kas ir tālāk par tevi. Skatīties tālāk debesīs, mīkrēs vai saulrietā, saulvēktā. Tavs dievkalpojums, kurā tu ieklausies, kuram tu noskaņojies, tu atveries un tu zini. Dievs saka, es gribu, lai tu būtu. Šo dievkalpojumu mēs šeit piedzīvojam no Lutera baznīcas, bet tas iet pāri visam laikam un telpām un nonāk tur, kur tu esi. Tu esi vienkārši mīlēts, tu esi pieņemts un tu esi ļoti labs. Tieši tāds, kāds tu tagad esi. Iesāksim šo dievkalpojumu ar šīs dienas psalmu vārdiem. Svētīts, kam piedoti noziegumi, kura grēki ir novīdzināti. Svētīts, kam kungs nepielīdzina vainu, kura gars ir bez viltus. Kamēr es neatzinos, nīka mani kalvi, es brēcu cauru dienu. Smagi guvās tava roka pār mani, man spēks zuda vasaras tveicē. Es atzinos savā grēkā un neslēpu savu vainu. Es teicu, atzīšos kungam savos noziegumos. Tad tu man piedevi mana grēka vainu. Tādēļ, lai tevi lūdz visi uzticīgie posta stundā, kaut milzu ūdeņu veltos, tie viņus neaizniegs. Tu mani patvērsi, no spaidiem pasargāsi, glābiņa gabulēm mani apjozīsi. Tāds psalms šai svētdienai. Gods vai ar tēvam un dēlam un svētajam garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen. Pirms ejam tālāk, grēksūdzes lūkšana, brīdis, kur es ieklausos Kristus gaismā, kas uzvekusi. Manā sirdī un tavā sirdī uzvats vienmēr. Vai kas būtu bijis vakar, vai kāda tumsa būtu bijusi, vai kāda tumsa tevi būtu pārklājusi, vai pār tevi sakļautos, zini, ka Kristus mīlestība uzvats kā gaisma vienmēr. Zini, ka viss ir piedots, un tā ir bijis vienmēr, tikai mēs to nezinājām. Dievs, es gribu tevī palikt. Palikt tavā mīlestībā, kad ir grūti, palikt tavā gaismā, kad ir tumsa, palikt tevī kā durvīs, kas vienmēr ir vaļā, uz visu, kas var būt savādāks. Jo tevī viss top jauns, skaists, dzīves un patiesis. Es atveru tev savu sirdi un mana dzīve tevī mostas. Kā aicināts un iecelts Dieva vārda kalps, es tev pasludinu Dieva žēlstību un apliecinu, ka visi tavi grēki ir tev piedoti, Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Šajā brīdī mēs ieklausīsimies divos lasījumos, kas šajā svētdienā ir paredzēti. Vispirms no otrās Mozes grāmatas. Un Mozus izteisa divas akmens plāksnes kā iepriekš. Viņš cēlās agri no rīta un uzkāpa Sīnai kalnā, kā kungs viņam bija pavēlējis, un abas akmens plāksnes viņš ņēma līdzi. Tad kungs novaidās mākonī, nostājās tur pie viņa un sauca kunga vārdu. Kungs gāja viņam garām un sauca, kungs,
Dievs, līdzcietīgs un žēlīgs, vēns dusmās un dāsns žēlastībā un patiesībā, kas uztur žēlastību pie tūkstošiem, piedod vainas, pārkāpumus un grēkus, bet neatstāja nesodītu. Viņš piemeklē tēvu vainas pie dēliem līdz trešajam un ceturtajam augumam. Un Mozus teica noliekties līdz zemē un zemojās. Viņš teica, kaut jau es gūtu tavu vēlību, kungs, vai jau kungs nāk ar mums, kaut arī šī ir stūrgalvīga tauta. Piedod tu mūsu vainas un mūsu grēkus, ņem mūs sev pašus par īpašumu. Un viņš teica, redzi, es slēgšu derību. Visas tavas tautas priekšā es darīšu brīnums, kāda nav notikuši nevienā tautā uz zemes, un visa tauta, pie kuras tu piederi, redzēs kunga darbus. Tā kunga vārds. Un lasījums no evaņģēlija šodien ir no Marka, otrās nodaļas, kur ir rakstīts, ka pēc dažām dienām Jēzus atkal ieradās Kapernaumā un ļaudis uzzināja, ka viņš ir namā. Tik daudz ļaužu sapulcējās, ka pa duri priekšā vairs nebija vietas, un viņš runāja uz tiem. Te nāca četri vīri, kas nese pie viņa kādu paralizēto. Kad ļaužu pūļa dēļ tie nevarēja viņam piekļūt, tie atsedza jumtu namam, kur viņš bija, un jumtu uzplēsuši nolaida gultu, kurā paralizētais guvēja. Jēzus, redzēdams viņu ticību, sacīja paralizētajam, dēls, tavi grēki ir tev piedoti. Bet tur sēdēja daži rakstmācītāji, un tie sprieda savās sirdīs. Kā viņš tā runā? Viņš zaimo, kurš cits var grēkus piedot kā vienīgi Dievs. Un tuvīt Jēzus savā garā nomanīja, ka viņi sevī tā domā, un viņiem sacīja, kādēļ jūs tā spriežat savās sirdīs? Kas ir vieglāk? Sacīt paralizētajam, tev tavi grēki ir piedoti, vai sacīt, celies ņem savu gultu un staigā. Bet vai jūs zinātu, ka cilvēka dēlam ir vara virs zemes grēkus piedot? Un viņš sacīja paralizētajam, es tev saku, celies, ņem savu gultu un ej mājās. Un viņš tūlīt piecēlās un gultu paņēmis izgāja ārā visu priekšā, un viss izbrīnījās un slavēja Dievu sacīdami, neko tādu mēs vēl nekad neesam redzējuši. Tā kunga evaņģēlijs. Šajā brīdī mēs varam visi kopā, kaut arī varbūt jūs esat tikai viens pats, bet kopā ar visiem, kas šo piedzīvo un redz, dažādos laikos un vietās apliecināt savu kristīgo ticību ar apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieta zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāju tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudz, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen.
mīlestība, Jēzus Kristu žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar tevi un ar mums visiem. Šīs svētdienas pārdomu teksts no jaunās derības ir no Jēkaba vēstules 5. Nodaļas. Un tur ir tā rakstīts. Ja kāds no jums cieš ļaunumu, lai lūdz Dievu. Ja kāds ir labā noskaņā, lai dzied slavas dziesmas. Ja kāds starp jums ir nevesels vai pieaicina draudzes presbiteres un tie vai lūdz Dievu par viņu, svaidīdami viņu ar ēļu kunga vārdā. Un ticības lūkšana izglābs nevesavo un kungs viņu uzcels. Kaut arī viņš būtu grēkojis, viņam tiks piedots. Tad nu izsūdziet citam savus grēkus un lūdziet cits par citu, ka jūs to pat dziedināti. Taisnu lūdzēju lūkšanas spēja panāk daudz. Tā kunga vārds. Es tev pateicamies par tavu vārdu. Mēs tev pateicamies par tavu piedošanas vārdu. Un mēs tev lūdzam, lai mēs sadzirdam un pieredzam, ka tā ir tava piedošana un mīlestība, ko mēs saņemam un sadzirdam, tava vārda uzrunāti un tava vārda iedvesmoti. Āmen. Esot pierādīts, ka kristieši svimojot mazāk nekā pārējie cilvēki. Viņu labāk tiekot galvā ar stresu, viņiem labāk izdodoties arī apstrādāt dažādas psiholoģiskas traumas un bēdas. Nevaru to ne apstiprināt, ne noviekt. Var tā būt, ka cilvēkiem pie tam ne jau tikai kristiešiem, bet jebkura garīga ceļa gājējiem un pat tādiem, kuri nezina, ka atrodas uz šāda ceļa, Tātad cilvēkiem, kuri nav uz jūs ar dažādām garīgām praksēm, kuru apziņas horizonts ir plašāks nekā tikai izdzīvošanas jautājumi, var tā būt, ka šie cilvēki patiešām ir atvērtāki, kādam vēl citam dziedināšanas, labbūtības, labas dzīves resursam nekā visi pārējie. Bet ja arī tā būtu, Tas nekādā ziņā nevarētu nozīmēt, ka Dievs pret kādiem cilvēkiem būtu šajā ziņā labvēlīgāks nekā pret citiem. Dievs ir labvēlīgs pret visiem. Nu pat pats lasot un ieklausoties tajā, ko lasu, kur tie rakstu mācītāji savā sirdīs īdēja, ka grēks var piedot tikai Dievs, radās sajūta, ka turpat tāds palīgteikums nepieciešams, bet Dievs jau nu nekādā ziņā nepiedos šim paralizētajam. Tas tā nav. Nav tā, ka vien ir vairāk iecelt Dievu salvītē un citi palikuši bārbērnos. Dievs ir dāsns pret visiem. Izredzēt ir viss. Un tieši šī revolucionārā ideja kļūst par pamatu kristīgās ticības un baznīcas dzimšanai, Jau tad, kad vēl nebija pat uzrakstījis neviens gabaliņš no jaunās derības. Visi pieder. Kristīt var katru. Tiesības tik dziedinātam ir katram. Visas pārējās atšķirības, visam tam statusam, dzimumam, radniecībai, politiskajiem, reliģiskiem uzskatiem, prasmēm, nacionalitātē, visam pārējiem, ko vien mēs varam iedomāties, nav nekāds nozīmes. Iepirtī tam, ka esam kristīti un viens miesas. Viena organisma locekļi. Ar to arī draudze kļūst par tādu kā pretvēju, un joprojām ir aicināta tāds pretvējuši būt, par pretvēju visām hierarhiskajām sistēmām, kurās vieni ir augšā un cita apakšā, vieni pavēl, citi paklaus, vieniem ir teikšana, citiem tāds nav. Tā vai nav pie jums, Jēzus sacīja. Visi kristītie ir kalpošanā līdzvērtīgi. Jo kalpošanas vara draudzē ir sadalīta nevis pēc kastu vai kārtu, nevis pēc dzimuma vai mantiskajām pazīmēm, bet pēc gara dāvanām. Kādu katrs dāvanu saņēmis, tas vai ar to kalpo. Gan jūds, gan grieķis, gan vergs, gan brīvais, gan sieviete, gan vīrietis. Mēs visi esam kristīti un pēc šīs līdzvērtības draudze ir aicināta atšķirties, no visām citām kopībām, sistēmām un varām. Mums pagājušā svētdienā bija draudzes apulces.
Tādēļ man joprojām ir galvā daudz svaigu domu par to, kāda draudze varētu būt un kādai tai vajadzētu būt nākotnē, kādu es pats to gribētu redzēt. Un patiesībā tas nepavisam nav pretrunā ar to šodienas svētdienas tēmu, kas ir iezīmēta 19. Svētdienā pēc Trīsvienības svētkiem daudz kur evaņģeliskajā baznīcā visā pasaulē. Tā tēma ir par to, vai pastāv kāda kopsakarība, kāda saite starp dvēseles un ķermeņa dziedināšanu. Vai varētu tā būt, ka tad, kad dvēselē paliek viegli, arī ķermenis uzelpo, bet arī pretēji, kad kaut kas sāk spiest uz dvēseli, durties tai cauri, arī ķermenis to sāk fiziski just. Vai dvēselē var būt tāda vara? Bet varbūt ne dvēselē, bet gan tam, kas nastas atvieglina, mierina, dvēseli stiprina, dziedina, vārdiem, attieksmēji, tam, kā ar cilvēku apietas, tam visam, ko iemieso jēdziens ar lielo burtu – vārds. Atcerēsimies, ka Jēzus, atšķirībā no visiem citiem antīkajiem brīnumdariem un faķīriem, dziedināja nevis ar nesaprotamu maģisku formulu palīdzību, bet ar saprotamu vārdu. Neviens dziedināšanas brīnums Marka evaņģēlijā nav bez, nu teiksim, sprediķa. Tieši vārda spēks ir tas, pēc kura vecākais no evaņģēlijiem Marka evaņģēlijas pazīst Jēzu. Viņš mācīja kā tāds, kam var, nevis kā rakstu mācītāji. Jēzus runāja ticami, autentiski, no sevis, ne no lapiņas. Viņam varēja ticēt. Viņa autoritāte balstījās nevis kādā amatā, bet viņa personībā, gara dāvanā. Patiesībā Jēzus acīs man šķiet amatiem nebija nekādas nozīmes, tikai dāvanām. Kad vārds sastop dvēseli, notiek izmaiņa visā cilvēka sistēmā. Apostols Pāvils vai arī dzīvoja pavisam citā laikā, kā mēs intuitīvi ļoti precīzi uztvēri no tālvās nākotnes nākošo, bet Kristu jau toreiz satverumā izjūtu, ka patiesa cilvēka kopība, patiesa cilvēciska kopība ir kā viens organisms, kā viena miesa. Toreiz gan tā bija tikai tāda kā sēkla, kas sāka dīkt, un baznīca to sēklu laika gaitā, kā nu ir varējusi, tā ir stādējusi un novākusi, kādreiz jau pavisam švaki viņai ir gājis, bet tomēr varbūt tieši mūsu gadsimtā šī senā Pāvila līdzība var uzplaukt absolūti jaunā spēkā. Tikai tad, kad mēs ne tikai ar prātu, bet arī dvēseliski un ķermeniski saprotam, ka mēs, jebkura struktūra, sistēma, kopiena, un visas struktūras, sistēmas, kopienas, draudzes, ģimenes, nācijas, grupas, viss iespējamais, esam kā viens organisms. Tikai tad var beigties tā nežēlīgā tiesa par visiem, kas nepiekrīt mūsu vērtībām. Jo redzēt, cilvēks var būt mīlestības un tolerances pilns, bet tajā pat laikā nežēlīgi tiesāt tos, kas viņu mīlestībai nepiekrīt. Tikai apzinoties sevi kā vienu organismu, draudzi, kurā visi tās locekļi atrodas savstarpējā draudzībā, ir iespējams distancēties pašiem no sevis un paskatīties, ka katrai organismu daļai ir ne ar ko neaizvietojama vērtība. Tas, kas notiek viena organismu daļā, vienā daļā, tas sastāv iespēju uz citu daļu. Viss ir savstarpēji saistīts. Acis nevar teikt, ka ir svarīgāk kā kāja, un roka nevar teikt, ka plecs te nav vajadzīgs. Un es ticu, ka draudz un baznīca reiz tāda būs. Kā tam ticēja, kaut arī citā laikā un citos apstākļos, apostols Pāvils. Un viņš arī toreiz Korintas draudzē to rakstot, stāstīja nevis jau par to, kas jau visur ir, un tagad nu tikai vēl vienīgi Korintas draudzē tam ir jānāk gaismā, bet patiesībā, Viņš rakstīja par to, kas reiz būs. Tā bija viņa vīzija, un tā ir arī mūsējā. Un ne tikai par kādu konkrētu draudzi vai baznīcu vai konfesiju vai reliģiju, bet par visu cilvēci, kā par vienu organismu.
Man šķiet, ka baznīca un draudz, kas nopietni ņem vērā to, ka ir Kristus miesa un viens organisms, ar laiku atteiksies no visiem sadalījumiem un ierakumiem starp tiem. Jo, kad Jēzus sastapās ar grēciniekiem, viņa mērķis bija atdot šiem cilvēkiem atkal atpakaļ viņiem pienākošos vietu kopībā, kopējā sabiedrībā, tā laika draudzē. Man šķiet, ka baznīca, kas sevi nopietni uztver kā Kristus miesu, viņa nākotnē pat vārda pēc atteiksies izmantot tādas jēdzienas kā izslēgt un ekskomunicēt. Jēzus man tā šķiet vispār nedomāja šādās kategorijās. Taisn otrādi viņš centās visus iekļaut un katram dot vietu jaunajā pasaulē Dieva valstībā. Varbūt teikšu tā, ka bija laiki, kad cilvēki ļoti mīlēja, ka var sadalīties, sašķiroties pēc reliģiskiem, politiskiem, ētiskiem uzskatiem, un katrs lepni bija savā grupiņā, konfesijā, korporācijā, interešu grupā, fanu klubā, līdzīgajiem pulcējoties kopā ar līdzīgajiem, vienādi domājošiem nodavoties no citādi domājošiem un maksimāli izvairoties no visām pretrunām savas grupas starpā. Taču nāk laiks, kad mēs ne tikai spēsim izturēt to, ka pretrunas neatrisinātas paliek viena otrai līdzās, un ka roka nekad nebūs kāja, un plecs nekad nebūs pirksts, bet nāk laiks, kad mēs sāksim mīlēt šo visu organismu, šo pretrunīgumu, atšķirīgumu, un necentīsimies šo pretrunīgumu novērst. Un tajā pat laikā mēs sapratīsim, ka visi nav un nevar būt vienādi. Nu, ka to, ko dara roku, nevar izdarīt ar kāju, un to, ko redz acs, dažkārt nevar sajust deguns. Rokai, kājai, degunam, redzēji, pirkstiem, plecam ir katram sava taisnība, bet katram tikai daļēji. Man šķiet, ka katram cilvēkam baznīcā un ienākot baznīcā ir jāpamana šī gaisotne, šī attieksme, šī pieeja. Tā ir jābūt kaut mazliet gaismā, kaut mazliet gaisā tam, par ko runā Pāvils. Un katram cilvēkam ienākot baznīcā ir jārodās kaut mazliet sajūtai, šeit man ir vieta. Es šeit piederu un piederēšu. Lai kas es būtu, lai ko es būtu izdarījis. Te ir vieta, no kurienes mani nekad neizmetīs. Šī ir vieta, kurā ir izkausts izmešanas, izsveikšanas un ekskomunicēšanas gars. Te ir baznīca. Cilvēki, kur tevi neatstāja, pieņem tādu, kāds es. Arī tad, kad būs ar tevi grūti, arī tad paliks tavā pusē. Šī arī ir tā jaunā derība. Lai kas te notiktu, mēs paliksim ar tevi. Teologs Andrijās Eberts, runājot par šodienas pārdomu tekstu Jēkaba vēstulē kādā savā grāmatā, uzmanību pievērš tam, ka apustulis aicina izsūdzēt citam grēkus. Viņš raksta, ka Jēkaba vēstulē mēs atrodam tādu kā instrukciju, kā kristīgajā draudzē jāpietās ar svimajiem, ir jāsauc pie svimā draudz prezbiteri, draudz vecajiem, jāizlūdz pār svimo, jāsveitīja reļu kunga vārdā, un lūkšana svimajam palīdzēs, un kungs viņu atkal uzcels, ja arī viņš būtu grēkojis, viņam piedos. Un noslēgumā apustulis aicina izsūdzēt citam grēkus, viņš to aicina tiem prezbiteriem, un aizlūgt vienam par otru, lai viss kļūtu veseli. Un interesantā kārtā paties nevis slimie tiek aicināti izsodzēt grēkus. Tie viņiem vienkārši tiek piedoti, bet gan draudzes vecajiem, prezbiteriem. Andrijs Eberts ir pārliecināts, un es viņam šajā ļoti piekrītu. Jau apustulis Pāvils bija pamanījis, ka disfunkcionālās un sociāli sašķeltās, saplaisājušās draudzēs cilvēki piedzīvo arī psihosomātiskas sekas. Jo tās tev padara slimu. Korintas draudzē Pāvils pārmeta, ka tajā īpašas privilēģijas bauda tie, kas labāk nopelna, labāk iekārtojušies, ir turīgi, bet pārējie draudz nabadzīgākā daļa īpaši vergi tiek mazāk cienīti un neievēroti, kādēļ arī parādās skaidras konsekvences. Pāvils raksta,
Tādēļ jūsu starpā ir daudz vāju un neveselu, un diezgan daudz ir miruši. Šādās kopienās daudz kas cilvēkos var sākt mirt. Bet varbūt ir tā, kad mēs kādam pagriežam muguru, viņš sāk mirt, bet kad otram pievēršamies, viņš atdzīvojas. Un draudze ir, kur cilvēki nevis viens otram pagriež muguru, bet kur viens otram pievēršas. Arī tad, kad ar kādu nav viegli, mēs tik un tā pievēršamies. Ir ļoti zīmīgi, ka zemes Jēzus dziedināja tik daudz cilvēku, tik daudz enerģiju, rūpju, laika viņš veltīja tieši tam, lai cilvēki kļūtu veseli. Jēzus mainīja attieksmi pret slimajiem un strikti nostājās pretī tā laika valdošajam priekšstatam, ka slimība ir Dieva sots. Tā nav nekāda ātrā karma. Un ar slimību Dievs nevienu nepiemeklē, nec pirmajā, nec kādā citā paudzē. Jēzus teica, ka nec akvais ir grēkojis, nec viņa vecāki, Jāņa evaņģēlijā, kas, protams, dogmatiski nav korekti, jo mēs jau visi esam grēcinieki. Taču Jēzuma cilvēks nav grēcinieks, nav pārkāpējis, bet gan neveselais, kuram ir vajadzīgs nevis tiesnesis, bet ārsts. Bet Jēzus mācekļi evaņģēlijas stāstā, kad viņi sastap no dzimšanas aklo cilvēku meklēja vainīgos, viņi nevis uzņemas atbildību un līdzjūtībā šim cilvēkam pievēršas. Jēzus jau savas dzīves laikā mācekļiem lika aizvūgt par slimajiem. Izsūtot savus mācekļus pa divi, viņš tiem piekodina, dziediniet slimniekus un viņiem sakiet, ka Dieva valstība ir to klāt pienākusi. Un Dieva valstība, draugi, ir nevis tāda dzīve, kurā visi vīrusi ir izkausti, bet gan dzīve, kurā mēs neviens otram neesam kā nāvējoši un dzīvi sagraujoši vīrusi. Marka evaņģēlijas ziņo, ka mācekļi daudz slimo sveitīja rēļu un darīja viņus vesels. Un evaņģēlija beigās Marks Jēzus dziedināšanu apkopo vienā teikumā. Zīmes, kas ticīgiem iet līdz, būs sekojošas, manā vārdā tiks izdzīti ļaunie gari, runās jaunās mēlēs, čūskas ar rokām viņu pacels, un ja tiks dzerta inde, tad tā viņiem nekaitēs, slimajiem uzviks rokas un viņiem sāksiet labāk tā. Tas būs. Beigu beigās varbūt viss ir daudz vienkāršāk nekā šķiet. Nu, ja par tevi interesējas, ja tevi novērtē, ja par tevi izturās draudzīgi, nevis klapēja ar stību, bet svētīja ar eļu, nevis norobežojas no tevis un pamet vienu zem riteņiem, ja pamana tavus ievainojumus un palīdz tos apkopt, ja apkārt tevi ir netiesājoši draugi, kuri spēj dalīties ar tevi arī tajā, kas nav labi un kas varētu būt labāks, ja neesam priekšnieki un padotie, bet visi vienā acu līmenī, mēs pat tiešām jūtamies veselāk. Mēs vairs neesam tik slimi. Mēs varam daudz veiksmīgāk tikt galvā ar tām kaitēm, kas mums ir, un mums naktīs nerādās visādi murgi. Vienkārši starp šādiem cilvēkiem šādā kopienā, kurā draudzīgums valda, mēs jūtamies visu labāk. Nu tad arī draudze attaisno savu vārdu, kas latviešu valodā ir tik skaists, skaistāks nekā daudzās citās valodās – draudze. Ja, piemēram, vāciski vārds draudze vairāk saistās ar kopību, tad latviešu valodā ar to, ka šo kopību rada, ar draudzīgumu, ar ieinteresētību. Draudze. Tā, kur cilvēki viens par otru atcerās. Ne tikai mācītājs vai kādi atbildīgi atcerās, bet katrs atcerās par katru. Tāds sīkums it kā, bet viena no draudzības pazīmēm ir, ka tu atceries otru cilvēku dzimšanas dienu. Tas ir tāds kā draudzīga attiecība izaiz punkts, bāziskā vērtība. Jo atcerēties dzimšanas dienu ir piepildīties ar prieku, ka šis lūk tieši šis konkrētais cilvēks ir dzimis. Es priecājos, ka tu esi. Es priecājos, ka bija diena, ka tu vēl nekas nebija. Tu nebija nekādā amatā, kura dēļ man tevi būtu jāatcerās. Tu nebija vēl neko labu izdarījis, par ko tagad es tev esmu pateicīgs. Un tu nebija arī kā īpaši pievilcīgs iekšēji vai ārēji, kā dēļ tu man iekrit acīs. Es atceros to dienu, ka tu nekas nebija, tikai sakrunkojies bļaujošs zīdainis, un es sviņu šo dienu. Jo tu man esi svarīgs taipus visam, kas tu pēc tam tapi.
Man ir svarīga tava dvēsele, tava būtība, tavs vārds. Ne tas vārds, ko tu pēc tam pats sev cēli, bet tas tavu vecāku dotais un tā diena, kad tu piedzimi. Faktiski, no tā arī veidojas draudz. No cilvēkiem, kas ir saistīti kopā dzimšanas dienu atcerēšanās tīklojumā. Varbūt arī tāpēc saka, ka draudzē ienāk ar kristību. Varbūt tur ir tā jēga. Tas ir tas pamatu pamats. Mūs vieno kristība. Tā diena, kad vēl mēs nekas nebijām. Šīs dienas atcerēšanās un otra visdziļāk ar Dievu saistītās būtības pacelšana un cienīšana pār visam citam. Nu, ne tā, ka visi atcerās visu dzimšanas dienas, tas nav iespējams, bet es atceros kāda, kurš atcerās cita kāda, kurš atkal kāda cita, un tā mēs esam visi kopā savīti šajā dzimšanas dienu atcerēšanās pieminēšanas kopībā. Vai tā nav viena negaidīta atklāsuma piekdienas rītā, kad šo sprediķi rakstīja? Viena cita no šīs nedēļas atklāsmē man bija ceturtdienas rītā. Kad kopā ar vieniem vecākiem un dažiem viņu draugiem stāvējām baznīcas priekšā esošajā dvēseļu dārzā, atvadījāmies no viena bērniņa. Iepriekšējais vakars bija ļoti garš, saspringts, notika pirmā padomes sēde, ievēlējām valdi, padomes vadītāji. Tas prasīja daudz spēka, arī naktī vēl bija daudz jādomā. Tāpēc nekādu runu sagatavot nebija iznācis nec laika, nec spēka. Es biju domājis vecākiem pasacīt pāris jau pirms kāda laika tādas tapušas domas, ka viņu bērniņš ir kā tāds mazs tikva gabaliņš, ierakstījies lielajā mūsu visu un Dieva stāstā, ka viņš ir kā tāds mazs tikva gabaliņš, kurš ar laiku ļoti cieši ieguldās un ielodējās šajā kā vitrāžā, no kuras nekas un neviens viņu vairs nevar izraut laukā. Viņš, šis mazais tikko gabaliņš, kļūst par daļu no lielās realitātes, no Dieva, ar to savu krāsu un jēgu. Taču tad, tajā rītā es iedomājos, bet no kurienes tad nāk šis tikko gabaliņš, no kurienes tas rodās, kāpēc es lietoju tieši šādu metaforu? Un tad es atcerējos, ka savā agrā jaunībā, kad vēl tikai studēju, un kādu vecāku mācītāju pavadībā, sāku vadīt dievkalpojumus, tad pirmajos kapu svētkos, kaut kur Bauskas pusē, kas man vienam pašam bija jāvada, es citēju viena franču dzejnieku vārdus, ka atvadas ir kaut kas, ka tev, ko skaisti sataisītu, parāda, iedod, un tad tas viss saplīst gabalos. Kaut kā tāda bija tā doma, kurš to bija teicis, tagad vairs īsti neatceros, varbūt Gijāms Apulinērs, un tad man ienāca prātā stikva, Lauska. Tas ir tas, kas vecākiem rokā. Turot rokā mazo urniņu ar pelniem, viņi tur rokā asas, dzelošas, saplīsušas stikla mākslas darba lauskas. Tās dzeļ, rokas asiņo, sirds asiņo, jo ciešāk spied, jo dziļāk tas viss iegriežās dzīvā miesā, bet atvaist un izmest arī tas nav iespējams. Šīs ir tik dārgas lauskas, jo kaut kas bezgalīgi skaists tur ir saplīs, sabirs lauskās. Tur nav citu alternatīvu, kā palikt ar šīm lauskām, tās izturēt, palikt, kad ir tik grūti. Jēzus teica, ka viņi turēs rokās čūskas, un tas ir kas līdzīgs. Un tāpat kā čūskas, arī šīs lauskas ir dzīves. Tās jau nav no stiku. Bet turot šīs lauskas rokās, pamazām kaut kas mainās. Un lēnām no šīm lauskām arī veidojās tie stikla gabaliņi, kuri beigās ierakstās un ielodējās lielajā vitrāžā, saviedējas ar Dievu, ierakstās lielajā stāstā. Un sākiet labāk, dzīve kļūst veselāk. Varbūt arī mūsu dzīves notikumi, pieredzes, atgadījumi, neveiksmes, nepiepildītie sapņi ir kā šādas lauskas. Viss, kas mūsu dzīvi dara slimu, ir šādas lauskas. Jēzus nemeklē vainīgos, kāpēc ir šīs lauskas. Un kurš par to atbildīgs? Mēs varam tikai paši uzņemties atbildību un pievērsties līdzjūtībā un mīlestībā šīm lauskām. Jā, mīlestībā.
Vai nav tā, ka tieši no mīlestības šīs valskas turpina savu dzīvi? Nevis beigās nonākot kādā atkritumu kastē, kur visādu valsku pilns, bet kā stikla gabaliņi un krāsa kvadrātiņi nonāk lielajā vitrāžā. Varbūt patiešām tikai no mīlestības ir atkarīgs, kur arī mēs paši viens otru redzam un gribam redzēt – miskastē vai vitrāžā. Jēzus grib, lai visi nonāk vitrāžā, lai viss nonāk tur. Un tāpēc viņš veido draudzi, aicina mācekļus, plombē ciet visas miskastes. Mēs visi esam joprojām mazas valskas. Mēs spējam viens otru ievainot, vēl tik bieži jūtamies neiederīgi, cits pie cita, cits ar citu. Bet ir kādas rokas, kurās mēs esam, tās mūs iztur. Un valskas cieši šajās rokās iespiestas to par stikla gabaliņiem lielajā vitrāžā. Šāds īsumā ir mūsu katra un mūsu kopīgais dzīves stāsts. Tā tas notiek. Jums arī priekšā vitrāža, man pār galvai, un katram ir. Un svarīgi to neaizmirst. To, uz ko arī mēs šajā telpā ienākot, vienmēr nevilšus paceļam acis. Tur mums katram ir vieta. Āmen. Brīdī mēs, kā tādas mazas valskas, mēs gribam sajust savās rokās un savā sirdī visus cilvēkus, daļ kuriem mums kaut kas asiņo, kaut kas sāp, par kuriem mēs esam nemierīgi satraukti. Bet varbūt arī tos cilvēkus, kurus mēs izjūtam kā jau tādus ar visu citu kopā saliedētus. Vitrāžas gabaliņus. Cilvēks, kuri mūsu dzīvēs ir kaut ko saliedējuši, savodējuši. Cilvēks, kuriem mēs tik ļoti esam pateicīgi, ka viņi ir varējuši būt, ka viņi ir atstājuši pēdas, un ka viņi jau tepat vien ir ar savām dāvanām, ne tik daudz ar amatiem. Mēs Dieva rokās gribam likt tos, kuri mums ir uzticēti, lai mēs par viņiem aizlūgtu. Mēs lūdzam par Aiju, Līgu, par viņas dziedināšanu, par Veltu un Juri. Mēs lūdzam par mūžībā saukto Andri Veisu,
kurš šajās dienās ir devies mūžībā. Mēs lūdzam par Jāni, lūdzam par mūžībā saukto Guntu Cergovu, lūdzam par Jāni, par Renāti, par Aleksu, Ievu, Ritvaru, Edgaru un Vauru. Lūdzam par Kristīni, par mazo Demiju un Karolīnu, lūdzam par Gati, par Dainu, viņas jaunā sākumā dzīvē, un pieminām kopā ar vecākiem arī mazo Ēriku. Dievs saka, redzi, visu daru jaunu. Āmen. Lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu gribi, lai mēs būtu. Mīļais Dievs, vienmēr ir kādi cilvēki, kas redz mūsu nepareizus, aplamus. Tas tā vienmēr ir. Bet Tu, Kungs, mūs vienmēr redzi pareizus. Tavā priekšā Tu mūs redzi kā Tēvs redz savu dēvu, kas atgriežas mājās. Tur nekā nav ko pārmest, tikai svinēt, turēt mīlestu. Mēs Tev pateicamies par šo neaprakstām labo sajūtu, ko kādreiz dzīvē varam piedzīvot, ka ir kāda vieta, kāda cilvēki, kāda kopība, kurai mēs piederam, no kurienes mūs nekad neizmetīs. Kur ir apņēmusies ar mums būt, un mēs esam apņēmušies būt ar to. Šī atcerēšanās, šī viens otra cienīšanas, šī viens otram uzmanības parādīšanas kopība. Kungs, tavās rokās mēs liekam visas draudzes un baznīcas, bet arī visas tās cilvēku kopības un kopienas, kurās mīlestība valda. Un mēs tev lūdzam, lai tavai mīlestībai ir tava gara spēks izteroties šajā pasaulē arvien plašāk un dziļāk. Mēs tev pateicamies, kungs, arī par visu to, kā mēs varam viens otru pacelt, iedvesmot, dziedināt. Pateicamies arī par to, kā mēs paši esam atjaunoti, tapuši veselāki, piedzīvojuši, kadreiz cauri kādām bēdu ielvaļām šaubu, naktīm izejot, jaunus rītus. Un mēs Tev lūdzam šajā dienā palīdz mums ne tikai domāt, kā mēs citiem varam palīdzēt, citus dziedināt, citu dzīvēm savas rokas un sirds pielikt, bet palīdz mums apzināties, cik ļoti mums ir vajadzīgi cilvēki, kas svētī mūs. Palīdz mums nekautrēties un nevairīties no tiem cilvēkiem, brīžiem, norisēm, kas nāk mūsu celt augšā, nāk mūsu cietināt. Vai no nākotnes, vai no pagātnes, vai no manas šodienas, ka mēs atveramies tiem varbūt kādreiz nevisai saprotamajiem, svešādajiem, varbūt tik ļoti atšķirīgajiem cilvēkiem vai norisēm vai parādībām, kas nāk mūsu svētīt. Kas grib mūs vest, stiprināt, iesakņot. Palīdz, ka mēs varam piedzīvot, ka mēs esam svētīti. Un tas nerodas pats no sevis, kā tikai no tā, ka mēs ļaujam sevi svētīt un ka mēs citiem to dāvājam. Šo mēs Tev lūdzam, Kungs, lai mēs varam palikt un būt un augt šajā svētības tīklojumā. Tavās rokās liekam visas lietas šo dienu, vai katram šī diena beidzas labi, vai nakts priekšā ir miera pilna, un vai ir kāda gaisma, kāds prieks, kāda jēga, kas mūs atkal ceļ augšā jaunai dienai. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, vai nāk Tava valstība,
Tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Dievs Tevi svētī, Dievs Tevi pasargā, Dievs apgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs, Dievs paceļ savu vaigu uz Tevi un dod Tev mieru. Āmen. Thank you.